Šovasar paredzēts uzsākt Daugavpils svētā Pētera ķēdēs Romas katoļu baznīcas kupola atjaunošanu. Atbalstīt šo ieceri plāno arī Daugavpils pašvaldība. Svētā Pētera ķēdēs baznīca ir visvecākā Romas katoļu baznīca Daugavpilī, kas būvēta 19. Gadsimta vidū un pārbūvēta pirms nepilniem 100 gadiem. Viens no atpazīstamākajiem pilsētas sakrālajiem kultūras un turisma objektiem, kas atrodas pašā centrā Rīgas ielā, tiek pienācīgi uzturēts. Pēdējos gados piesaistot finansējumu no dažādiem avotiem, tajā skaitā pašvaldības sakrālā mantojuma saglabāšanas programmas valsts un ārzemju fondiem, ir atjaunota kolonāde un tiek veikta darbi draudzes mājā. Taču laika zobs ir nežēlīgs un nosteidzami jārisina jautājums par baznīcas kupola atjaunošanu. Kā jums teka, mēs varam kupolā no iekšpuses redzēt, ka ir izveidojušies plankumi, lietus laikā ir sūce un apsekojot pašu kupolu, ir nopietnas bažas, cik ilgi viņš vēl varētu tādā stāvoklī atrasties. Šajā gadā valsts kultūras piemnekļu mantojuma pārvalde draudze ir piešķīrusi 135 500 eiro finansējumu, lai draudze varētu atjaunot baznīcas kupolu, sākot no krusta līdz pat pamatjumtam. Kopējās izmaksas ir 200 000 eiro, tāpēc mēs griežamies pie Daugavpils pašvaldības ar lūgumu palīdzēt mums rast trūkstošo finansējumu. Baznīcas apbūves komplekss ir unikāls objekts pilsētas vēsturiskajā daļā, kas ir pilsētbūvniecības valsts aizsargājums kultūras piemineklis. Lai saglabātu dievnam un ļautu ieraudzīt tā krāšņumu arī nākamajām paudzēm, Finanšu komitejas kārtējā sēdē iekļauts jautājums par 50 000 eiro piešķiršanu būvdarbu veikšanai. Daugavpilī ļoti aktīvi notiek pilsētas labiekārtošanas un sakārtošanas darbi, un pašvaldības sniegs nepieciešamo finansālo atbalstu Svēta Pētera ķēdēs baznīcai, kur atrodas pilsētas centrā Rīgas ielā, pilsētas arhitektoniskais lepnums, kultūras piemineklis. Beidzot tik sakārtoti baznīcas kupoli, kas lielā mērā parādīs arī mūsu pilsētu daudz pievilcīgāku gan kā kultūras objektu, gan, protams, tas būs liela artava, liels atbalsts mūsu cicīgajiem cilvēkiem. Draudze ir gatava uzsākt darbus uzreiz pēc pilsētas svētkiem, taču, lai renovācija varētu veiksmīgi noslēgties, nepieciešami vēl vismaz 15 000 eiro. Tāpēc piedalīties dievnam atjaunošanā tiek aicināti visi nevienaldzīgie. Ziedojums var atstāt baznīcā vai arī ieskaitīt draudzes kontā. Un, protams, cenšos arī uzrunāt personīgi cilvēkus, var tie ir uzņēmēji vai privāti personas. Protams, esmu pateicīgs arī Daugavpils pašvaldībai, kas iepriekšējās sakrālās mantojuma programmās ir devusi savu artavu. Tas ir ļoti labs žests, lai mēs varētu sakārtot šo kompleksu. Sirsnīgs liels un paldies visiem par atbalstu, visiem daugavpiliešiem, draudzes locekļiem, arī tiem, kas dzīvo un strādā ārpus Daugavpils, un tie, kas jūtas, ka ir ka piederīgi Daugavpili. Sirsnīgs paldies visiem, kas atbalsta, lai Dievs visus svētī, sargā un atlīdzina kārtīgi par dāsnumu. Sīžetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.